Tad man bija jautājums par, par sporta būvniecības objektiem internetā izteikts. Nu, es iepazinos ar to, ko plāno sportā būvēt nākošgad. Nākošgad. Faktiski nauda tiek piešķirta trijām pilsētām. Visnabadzīgākajā pilsētē Latvijā tā ir Rīga. Otra vistrūcīgākā pilsēta Latvijā ir Jūrmala. Kāpēc jūs domājat, ka Latgale? Nē. Rīga, Jūrmala un trešā Valmiera. Šīm pilsētām tiek piešķirta nauda. Ja mēs paskatāmies tabulā, nu, kā jūs zināt, tad Jūrmala ir pie Lielrīgas, tad mēs redzam, ka kopā Lielrīgai tiek piešķirts sporta infrastruktūras attīstībai. Tātad tie būtu pie 60 miljoni. Nu, pusotra miljona ir Valmierai, te tas nav iekšā. Nu, kā jūs saprotat, tā proporcija starp Lielrīgu un pārējo Latviju ļoti tiek ievērota, ja Lielrīgai 6 miljoni un Valmierai 1,5 miljoni un pārējai Latvijai apaļa baranka. Nu, ja mēs to saliekam kopā ar tā saucamo administratīvu teritoriālo reformu, kura nodrošinās strauju un dinamisku attīstību un investoru piesaisti, tad mēs redzam, ka valsts budžeta nauda un arī Eiropas nauda tiek dota tai skaitā sportā Lielrīgai un pārējiem neskaita Valmieru apaļa baranka. Tāda ir valsts politika, un tad, kad jūs klausaties, kad valdības vīri stāsta, ko nu tā administratīvā reforma dos un kā nu visi tur attīstīsies, ka tur tās robežas samainīs, tad mēs redzam, ka jūs jau varat mainīt robežas 100 reizes. Ja 6 miljoni ir Lielrīgai un pārējai Latvijai, Valmierai, tas ir pusotra un pārējiem nulle, tad nekāda tur attīstība nevar notikt. Kā jūs saprotat, tad šo projektu realizācijā, kas pats interesantākais, šo te Lielrīgas, pašvaldības nepiedalās. Šīs visnabadzīgākās pašvaldības nepiedalās. Nabaga Rīga tiek sodīta ar to Rīgas satiksmi, ja? Bet vienlaicīgi viņi, no viņiem paņem laikam 30 miljonus, bet iedot 60 miljonus. 60 iedot, 30 atņem. Kāda bilance, pozitīva vai negatīva? Mums saka, ka negatīva. Man kaut kā sanāk pozitīva Rīgai pa labu, vai ne? Tāpēc, ka Rīga visnabadzīgākā pašvaldība. Tāda tā liekas.